Uz debatēm krievu valodā, pat ja var runāt latviski ar krieviski nodrošinātu tulkojumu, pirmie atteicās nākt jaunā konservatīvā partija. Tas bija pirms iepriekšējām saimas vēlēšanām, kad jau bija sācies Krievijas pilna mēroga karš Ukrainā. Toreiz debašu boikotētāji saimā gan neiekļuva. Mums arī kopumā ir valdes lēmums, arī ka mūsu līderi nedrīkst arī publiski sniegt intervijas krievu valodā. Tā kā, nu, mēs turpinām iesākt to. Tie, kas toreiz vēl debatēs piedalījās Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts, tagad iesnieguši likumprojektu pret debatēm krievu valodā. Ja mēs stiprinām sabiedriskos medijos valsts valodas lietošanu, tad katrā ziņā debats nevar būt nekāds izņēmums. Gaužām vienkārši. Tomēr citādi to vērtē sabiedrisko mediju tiesību sārdze. Protams, latviešu valodas vietas palielināšana ir ārkārtīgi svarīga, bet tik vienkāršoti marķējot šo jautājumu tikai caur valodu, diemžēl ir tendence, ka tiek marķēti arī cilvēki vai cilvēki, kas cenšas diskutēt un domāt, kā šādā situācijā runāt, tiek marķēti vienkāršoti kā nelabvēlīgi latviešu valodai, nepatriotiski vai vēl sliktāk. Arguments, ka tie, kam dzimtā valoda ir krievu, labāk orientētos partiju piedāvājumā un sabiedrība kopumā no tā iegūtu, nepārliecina. Nē, nepārliecina. Mēs neatkarību atjaunojām vairāk nekā pirms 30 gadiem un vairāk nekā 30 gadi. Nu, tas ir pietiekami ilgs laiks, nu, vairāk nekā viena paaudze, lai cilvēki iemācītos vai arī nostiprinātu valsts valodas zināšanas. Mēs cienam un respektējam mediju brīvību, tā ir mums augsta vērtība, bet arī mūsu politiskā pozīcija ir tāda, ka mēs uzskatām, ka debatēs, kur pilsoņi lem par Eiropas nākotni, ir jārunā un jāpiedalās valsts valodā. Tomēr sabiedrisko mediju mērķis ir censties uzrunāt iespējami plašāku auditoriju tā, lai tā būtu informēta un saprastu Latvijā notiekošo. Neviens neiebilst pret latviešu valodas lomas palielināšanu un nostiprināšanu, bet ir jārēķinās ar konkrēto situāciju, kāda ir šobrīd, ka ir daļa auditorijas, kas izmanto medijas krievu valodā. Krieviski Eiroparlamenta kandidātu debatas rīko arī Igaunijā, kur pat atsevišķi sabiedriskās TV kanāls raida krieviski. Tas ir tas, kāpēc mūsu televīzijas kanāls pastāv, jo mums ir krievu iedzīvotāji, kuri igauņu valodā tekoši nerunā. Bet tik un tā viņi ir igaunies pilsoņi vai arī tādi, kas te dzīvo ar kādām uzturēšanās atļaujām, un viņiem jābūt informētiem. Latvijas televīzija uzskata, ka debatēm krievu valodā ir jānotiek, un 27. maijā būs skaidrs, kuras partijas savu dalību apstiprinās. Esošie lēmumi mums paliek spēkā. Mēs neuzskatām, ka mēs pārkāpjam likumu. Mēs uzskatām, ka mēs pildām savu sabiedriskā pasūtījuma un sabiedriskā mediju misiju. Mēs darām to pēc labākās sirdsapziņas. Lai lemtu par debašu valodu, rīt ārkārtas sēdi ir izsludinājusi plašsaziņas līdzekļu padome. Audita Krenberga, Kaspars Markus, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.